Vienotības vērtību programma ir, manuprāt, ļoti svarīgs dokuments. Dokuments nav tāpēc vienkārši, jo, kā zināms, vienotība kā partija veidojas no trim partijām ar atšķirīgiem uzskatiem, un tieši tāpēc vienotības vērtību programma tika veidota kā pārdomāts kompromiss, lai pārstāvētu visu trīs partiju, kas veidoja tagad vienotību, pamatu uzskatus. Un, manuprāt, ļoti svarīgi, ka tiek atspoguļoti vienotības attieksme pret mūsu valsti, pret nāciju, kuras intereses ir aizsargātas, tā paša laika paredzot iecietību un cieņu pret visu tautību cilvēkiem. Ļoti svarīgi, ka liela vērtību deklarācijas sadaļa attiecas uz cilvēka parasta ikdienas mūsu cilvēka interesam. Un tieši tas, manuprāt, piešķira programmai īstu saturu, jo tas nav formāls dokuments, bet tas dokuments, uz kura pamata tiek veidota gan vienotības politika tuvākajam laikam, gan attiecība uz visu turpmāko politiku strādājot, es ceru, gan Saeima kupla skaita, gan valdībā.